Māris šogad apsolvēs pamatskolu un atvērto durvju dienā Ogres valsts tehnikumā profesionālajās darbnīcās ieguvis diplomu, kas nodrošina iespēju tehnikumā mācības uzsākt bez iestāju eksāmeniem. Mārim patīk strādāt ar datoru, tomēr viņš vēlas arī apgūt datoru tehniķa prasmes. Uzmanību piesaistījušas arī tehnikumā piedāvātās elektronikas studijas. Un tomēr, ko Mārim labāk izvēlēties? Seko man, parādīšu, ko katra specialitātes skolēna dara ikdienā. Varbūt tas palīdzēs saprast, ko vēlies mācīties turpmāk. Šī ir elektronikas laboratorija. Šeit mācās topošie elektronikas tehniķi. Progresīva profesija, jo tieši elektronika virza arī citu tehnoloģiju attīstību. Padomā, gandrīz katram Latvijas iedzīvotājam mājās ir kāds elektronikas priekšmets. Tev taču kabatā ir mobilais telefons, vai ne? Lūk, un tieši elektronikas studiju audzēkņi mācās pārzināt mums ikdienā pielietoto lietu darbību. Lodē, lasa schēmas un veic mērījumus un, protams, montē. Laboratorijās top arī skolēni roboti. Starp citu, šogad puiši Baltijas robotikas konkursā izcīnīja augsto 4. Vietu. Arī tu vari izveidot savu robotu, bet pirms tam jāapgūst elektronikas un radiotehnikas pamati, mikroelektronika un rūpnieciskā elektronika. Atceries, šī profesija jau šobrīd ir ļoti pieprasīta. Prakses un darba iespējas jauniešiem ir nodrošinātas. Pavadīsi ikdienu modernās laboratorijās un, piemēram, salodēt vecmāmiņas radioaparātu būs nieks. Šeit zināšanas apgūst topošie datorsistēmu tehniķi. Mūsdienās bez datoru kā bez rokām. Mēs to izmantojam ne tikai rakstīšanai un ēpastiem, bet datorizēti ir arī rūpnieciski un lauksaimniecības procesi. Datorsistēmu tehniķis ir universāla profesija. Speciālisti nepieciešami jebkurā uzņēmumā, kur strādā ar datortehniku. Apgūstot šo profesiju, varēsi atrisināt datortehnikas problēmas un veikt uzlabojumus, kā arī ieteikt atbilstošākās programmas un palīdzēt tās uzstādīt. Mācības sāks ar pamatiem. Salikt datoru no komponentēm līdz datubāzu, vietņu veidošanai un datortīku plānošanai, uzstādīšanai un konfigurēšanai. Neiztikt arī bez specializētās svešvalodas apguves, datoru grafikas un lietvedības. Turklāt jau mācību laikā audzēkņiem tiek nodrošinātas prakses iespējas uzņēmumos un pēc skolas beigšanas var turpināt mācības augstākās izglītības iestādēs. Mācību ilgums – 4 gadi, bet šis laiks paies ātri, jo skolā līdzās aktīvam mācību procesam norisinās gan skolas konkursi, kā arī iespējas doties uz Latvijas un pēc starptautiska līmeņa profesionālajiem pasākumiem. Un noslēdzot mūsu ceļojumu, neliels ieskats arī Ogres valsts tehnikuma dienesta viesnīcā. Šeit audzēkņiem pieejamas maigas istabiņas, virtuves, mazgāšanās telpas un interneta pieslēgums. Kā arī pēc stundām ir iespēja apmeklēt trenižieru zāli un atpūtas telpas. Nāc uz Ogres valsts tehnikumu un apgūsti inovatīvas un perspektīvas profesijas.